Lai svecītas deg. Kamēr liesmiņas plīvo, kamēr mēs visi šeit, visu tu vari būt. Kamēr svecīties vēl, kamēr pianes, sīcīgs, visu vēl pārī būt. Mēlīs tikai mēlījās. Domārīk viens, domārīk dienīk dījā. Nā, lai necīt neviens, klusi, lai necīt neviens. Labvakar! Sveicēju šajā skaistajā vakarā. Vakarā, kad mēs svinam vienu skaistu jubileju. Un labi, ka tiešām tikai svecītes nu jau dega, vai ne? Bet patiesībā, nu viss labi, kas labi beidzās, un tad arī par to var paļokot. Un patiesībā man šķiet, ka tas, ka deg svecītes un degam arī mēs, un patiesībā ir divi veidi cilvēki, vai ne? Tie, kas trūd, un tie, kas deg. Un es esmu ar pilnīgu pārliecību, ka jūs noteikti esat tās, kuras pa dzīvi deg, vai ne? Bet labi, vai vēl kaut ko vajag mazliet? Jo joki, protams, ir joki, bet mēs esam satikušies, tomēr, svētkos. Jā. Es ceru, ka šajā dienā jūsu viss kārtībā, meitenes. Mēs varam sākt vēlreiz, varbūt.
tiešām man ir liels prieks, ka šajā 5 gadu jubilējas svētku reizē arī man ir iespēja redzēt jūsu smaidošās sejas, jūsu iedvesmotos skatienus. Un divkārt liels prieks man ir par to, ka es esmu uz skatuves kopā ar maestro Raimondu Paulu! Es ticu, ka šī diena ir bijusi iedvesmas pilna un, jā, iespējams arī pa kādam sāpīgam stāstam, kā es dzirdēju, sēžot aizkulisēs, bet tas viss kopā mūs dara, vai ne, spēcīgus un iedvesmo. Un tas ir laikam tādas netveramās lietas, ko mēs no šādiem brīžiem varam paņemt līdzi, vismaz man tā šķiet, un tāpat arī kā mūsu priekšnesums ir kaut kas tāds netverams, ko es ceru, ka jūs, jā, kaut kad vasarā, kādā siltā vasaras vakarā atcerēsieties, kā tādu nesteidzīgu mirkli. Jo patiesībā jau mirklis ir tieši tas, kas mums ir dots, kuru baudīt un baudīt tieši tajā brīdī. Es ceru, ka šo mirkli jūs baudat. Par to arī nākamā dziesma. Nepasauc, nepiesauc mani vēl.
Dāmas un mēs no Dēmas balss, ir pavienas. Lai es pateicu dāmas un kungi, es tieši visu dienu domāju to, ka es nedrīkst vakarā pateikt dāmas un kungi. Man jāsaka tikai mīļās dāmas, jūs esat burvīgas. Jūs esat burvīgas un jūs iedvesmojat arī mūsu kungus, vai ne? Jā. Paldies jums par to, jo mūsu kunga ikdiena būtu nu, tāda ārkārtīgi belēdzīga, ja nebūtu jūs. Un starp citu šī bija mana mīļākā maestro Raimonda Paula dziesma. Es ceru, ka arī jums tā saistās ar kaut ko skaistu, kā piemēram šis mirklis. Bet jūs taču zināt, kā ir ar maestro Raimonda Paula. Neviens koncerts vai uzstāšanās ar maestro nav tā, ka tā beigtos bez kopā dziedāšanas. Ne? Un tad jūs jau nojaušat arī, ko es iespējams jums jautāšu nākamo. Vai jūs esat gatavas ar mums kopā uzdziedāt? Es saprotu, ka diena ir ārkārtīgi izdevusies, jo jūs esat optimisma pārpilnas. Jūs sakat man jā, pat nezinot, ko es likšu jums dziedāt. Tas nozīmē, ka šī diena tik tiešām ir iedvesmojoša bijusi jums. Un, jā. Mēs parūpēsimies par to, lai mēs būtu mazliet varbūt arī interesanti. Jo jūs jau zināt, latvieši ir tāda dziedātāja tauta īstena vienmēr. Jā, mēs visu dziedam, bet pārsvarā mākam piedziedājumus. Jā, un tad varbūt to pirmo pantiņu. Otrajā pantiņā jau jāvēr vārdiem .lv vaļā. Un tādēļ, lai tā teikt, mazliet nebojātu to labo noskaņu ar to, ka gadījumā mēs trešo pantu nezinām, es piedāvāju jums šajā vakarā dziedāt pa pantiņam, pa piedziedājumam, tad vēl kādu citu pantiņu piedziedājumu, un tad vēl kādu citu pantiņu piedziedājumu, un ejam mājās kā latviešu dziedātāju tauta. Ar mieru? Nu, mēs to liekam kaut kādu platu iekšā. Ā, jūs uzreiz ar šādu. Tas jau pārāk vienkārši, un pie tam tas ir piedziedājums. Nē, nē, mums vajadzētu sākt ar kādu pantiņu, man jāpadomā tikai kādu. Nu, tā, ko mēs varētu... Varbūt nu kaut ko no Viktora vai Hojāra Grīnberga. Nu kaut ko izaicinošu mazliet dāmām, lai viņas padomā vārdus. O, man ir viena ideja. Par meitenēm kāreiz. Meitenē mana grieze. Absolūti perfekti. Gustījā pēdā sauca. Divinola. Sapīnā mani priecīgs, apīnis, ai, apīnis. Atgriezīties. Sapīnā mani priecīgs, apīnis, ai, apīnis. Atgriezīti. Aplaus jums! Bravo, bravo! Tas bija lieliski, bet piekritīsiet diezgan vienkārši. Kaut ko mazliet grūtāk. Kādu vēl no jūsu dziesmām, ko mēs varētu piedāvāt meitenēm šovakar? Ko jūs teikt par šo? Šodien draugs atļauj man sacīt. Paldies, ka tu līdzās man nāc. Nesat dzirdējuši šo jau. Tu esi zvaigzne manās acīs. Un avots tīrs, kāds labes māc. Ko gan vēl varu tev sacīt? Lasiet no lūpām, jā. Kā tevi sveikti jautāju sev. It visu to sirdī, kas glabāts. Tev manā labā. Atkārtošana zināšana māte. It visu to sirdī, kas glabāts, ļauj šajā dziesmā dāvināt tev. Maestro, mainam dziesmu. Tas būs, nu, bet tā mēs nevaram beigt tik tādu svinīgu fórumu. Mums vajadzētu tomēr finišēt ar kaut ko tādu, nu, ko zinu, pilnīgi visas meitenes. Man ir viena doma, šim vajadzētu strādāt. Upē naktī. Un tu arī neieviec, tāpēc jau, ka nevar zināt, kāpēc. Parasti nāko frāzi, ka kungi labāk zina, bet varbūt, ka ir ņemts par daudz, varbūt, ka par maz ir ļauts.
un varbūt par maziem arī sapēc. Nu, pamēdām vēl vienu pantiņu. Izeju no mājām klusu, zvaigznes spīd un dubļinus, un var skaidri redzēt laimes naudu. Tas nekas, ar kas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no mālas izliekas, kā naudu. Tas nekas, ar kas tik tā, tas tik tādā klusumā, tik no mālas izliekas, kā naudu. Sens tik sens, ir tas tās, sens tik sens, ir tas laiks, pirmais pats, pirmais maids un glāsts. Sens tik sens, ir tas stāsts, sens tik sens, ir tas laiks, zūd tas pats, zūdas maids un glāsts. Pamēdāt jūs? Sens tik. Jūs esat brīnišķīgas, bet nu vienā ziņā jūs mani nepārsteidzāt. Te bija nu, tāds jaunvārds kā slaiks, tās nevarēja saprast. Ko jūs teikt, ka mēs iemācītos, nu, iepšu, iedvesmotos, apgūt vēl kaut ko jaunu? Piemēram, šim piedziedājumam pareizus vārdus. Jūs esat mieru? Lieliski, jo patiesībā jūs neesat tāds vienīgais gadījums. Pārsvarā tā ir vienmēr. Un pārsvarā es teikšu, tā ir kungiem. Jā. Jo arī man bija jautājums maestro reiz, nu kā tad tur ir tas stāsts, ir pirmais vai laiks, nu tad jūt viss kopā. Maestro konkrēti pateica, vispirms ir stāsts, kas notiek konkrētā laikā, nu tātad stāsts un laiks. Un pēc tam ir pirmais skats, pirmais smaids, jo jūs tās, kuras dzied uzreiz zuda, nu kā var kaut kas zust, ja nekas nav bijis, vai ne? Tātad vispirms stāsts laiks, tad ir tas pirmais skats, pirmais smaids un glāsts, un tad tikai zūda. Pamēģināsim vēl reizīt. Nu ko, aiziet, un tā no visa sirds. Viens, divi, viens, divi, sens, stāsts. Un labvēlīgākais basists Pēters Liepiņš, bet dāvas ar mums, jūs jau varēsiet tikties pēc maza brīdiņa tur, aiz tās sienas, jo mēs vakar turpinām, ja jūs esat mieru. Bet šobrīd es gribētu jūsu vislielākās ovācijas un aplausus mūsu šīs dienas lielākajam jūsu sveicējiem šajā lieliskajā dienā. Ar jums kopā bija pie klavierēm. Maestro Raimonds Paulds! Tas stāsts, sens tik sens, ir tas laiks, pirmais skats, pirmais maids un vārds. Sens tik